Līdz ar apvienotās saraksta nonākšanu opozīcijā, Saeimas priekšsēdētājs Edvards Smiltēns šodien tika atsaukts no Saeimas priekšsēdētāja amata. Smiltēns Saeimas debatēs pirms balsojuma par viņa atsaukšanu uzstājās ar atvadu runu. Viņš informēja, ka novadīs 52 Saeimas sēdes, sēžzālē diskutējot un lemjot pavadītas 354 stundas. Arī šis dienas kārtības jautājums, kolēģi, ir daļa no parlamentārās demokrātijas. Saeimas priekšsēdētāja amatām tika virzīti divi kandidāti, Gunārs Kūtris, kuram iepriekš atbalstu solīja koalīcijas partijas, un apvienotā saraksta virzītājs Māris Sprinčuks. Kūtra kandidatūru publiski kritizēja tikai opozīcijas deputāti, lai arī jau tad bija zināms, ka viņa publisko izteikumu dēļ ievēlēšanai balsu nav. Atbildība par šo cilvēku būs jāuzņemās visiem, kas viņu atbalstīs, tostarp ministriem jaunajiem, kas dedzīgi ir sākuši darbu gan Saeimā, gan ministru kabinetā. Viņiem būs jāatbild, ja jaunais Saeimas priekšsēdētājs būs kaut ko ne tā pateicis mūsu strateģiskiem partneriem. Es redzu, ka jums ir nodurts acis un ir nērti, bet šis ir parlaments, šī ir mūsu vienīgā iespēja uzrunāt iedzīvotājus, skatīties acīs un pateikt, kā vārdā mēs to darām. Balsojot trīs kārtās, neviens no kandidātiem netika ievēlēts. Nākamajā balsošanas kārtā Saeimas priekšsēdētāja amatām tika izvirzīta Daiga Mieriņa no Zaļo un Zemnieku savienības un Aleksejs Rosļikovs no Stabilitātei. Mieriņš šajā amatā atbalstīja 55 deputāti, pret bija 34. Par Saeimas priekšsēdētāju ir ievēlēta deputāta Daiga Mieriņa. Mieriņu uzrunājot deputātus pauda cerību, ka izdosies parlamentā radīt apstākļus, lai deputāti savus pienākumus varētu veikt labākajā veidā, veidojot kvalitatīvus iedzīvotāju labklājību veicinošus likumus. Jā, es esmu drusciņi apmulsusi, tāpēc, ka arī manā dzīvē šis bija ļoti negaidīts pavērsiens. Jo es nākot uz Saeimu strādāt, vēlējos godprātīgi strādāt, pildīt pienākumus un tas, kādā amatā mēs katrs esam, tas jau ir otšķirīgi, jo tas ir laiks, kas mums ir dots, lai sevi pierādītu un realizētu pēc vislabākās iespējas tieši tajā konkrētajā vietā. Pavisam šodien Saeimā plānotas 4 prezidiju locekļu pārvēlēšanas. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.